Nu labi, bet pastāstiet, kā tā būtu bijis tā pa īstam pie jums, tad otrā dienā, ko tad dara, ka varbūt no paša rīta? Pēc brokastiem, tad iet to skuju dedzināt, un tad atzina, nu kā saka, cīsu dedzināt, un tad jau ieber tās cīzās vēl sīknaudu, un tad, kad ir tie bērni, tad ir ļoti sirsnīga lieta. Tad ir kūjas, un tad kaš, viss palnus izkaša, un kurš tik vairāk naudas var sausīt. Jauki turiet. Jā. Un dzied, šitāds vecens kāds, tad tās dziedriņķie, turpat stāv klāt. Nāc vai māsiņi vai sieviņi sasildies savu vīru siltumā, nā tu vairu sildīsies, ne viņš vairu kurinās, nā tu vairu sildīsies. Nu, padziediet, lūdzu. Atkal padziedāt. Nu, padziedāt, jā, mums jau meldiņas ar gribās. Nāc, mētiņa, sasildies sava tava siltumā, nāc, mētiņa, sasildies sava tava siltumā. Nā viņš vaira kūrinās, nā tu vaira sildīsies, nā viņš vaira kūrinās, nā tu vaira sildīsies. Kas tī tāda mūža māja, nā tai logu, nā tai durvu, kas tī tāda mūža māja. Nā tai logu, nā tai durvu, nā tai logu raudzīties, nā tai durvu virināt, nā tai logu raudzīties, nā tai durvu virināt. Gan zināja veļu māte, kā pie vīlam uztētīn, gan zināja veļu māte, kā pie vīlam uztētīn. Izcapuse mats placēni, ieliek dobas dībinā, izcapuse mats placēni, ieliek dobas dībinā. Nu jau gana. Nu vēl. Nē, gana. Nu vēl. Gana. Es vēl kādreiz. Kas notika tālāk? Es kādreiz, nu tur taki gari, tur taki nesi pantiņu.